Mans vārds ir Ilva Skulte, es esmu Stradiņu universitātes komunikācijas fakultātes komunikācijas studiju katedras maģistra studiju programmas komunikāciju un mediju studijas vadītāja. Un atbildēt uz jautājumu, kādēļ studēt šajā programmā un kādēļ vispār studēt komunikāciju, manuprāt, visvieglāk var uzsverot šīs te studiju programmas priekšmeta aktualitāti. Proti, mediju un komunikācija, pat ja mēs to nepamanam, bieži ir pamatā dažādām mūsu dzīves situācijām un problēmām tajos. Tas nozīmē, ka, lai atrisinātu šīs problēmas, mums ir jāiedziļinās komunikācijas īpatnībās, komunikācijas specifikā un jāanalizē tā. Lai, piemēram, saprastu situāciju Latvijas sabiedrībā, kas pēdējos 20 gados ir ļoti spēcīgi izmainījusies, lai saprastu šos procesus dziļāk, lai spētu atrast tiem atbilstošu skaidrojumu, ļoti bieži nākas analizēt tieši komunikācijas sfēru. Komunikācija aptver situācijas no, piemēram, problēmām ģimenē vai attiecībām starp cilvēkiem līdz globālajai finanšu krīzē, kur arī mēs varam meklēt komunikācijas un, piemēram, mediju pēdējo gadu straujās attīstības elementus kā iemeslus. Līdz ar to mēs nākotnē arvien vairāk mēģināsim tvert jauno mediju specifiku un, piemēram, interneta specifiku, tīkla komunikācijas specifiku, arī sasaistot to, kā jūs mēģinājušiet ieskicēt ar sabiedrības procesa analīze. Un otrs elements, kas būtu unikāls, manuprāt, Stradiņu universitātes komunikācijas un mediju studiju maģistrantūrā, ir spēcīgs pasniedzēju sastāvs, proti pasniedzēji, kas ir pieredzējuši, varbūt pat paši asāk domājošie Latvijas komunikācijas sfēras analītiķi, kas arī piedāvā šo savu aso domu. Lielā mērā maģistrantūras studijas, kas piedāvā plašāku un dziļāku izpratni par studējamo priekšmetu, balstās tieši uz studentu patstāvīgu darbu un otrkārt uz diskusijām semināros. Rīgas Stradiņu universitātē komunikācija, manuprāt, ir vērts studēt arī tā iemesla dēļ, ka mēs mācāmies pēc moduļu sistēmas. Tas nozīmē, ka studenti apgūst vienu priekšmetu pāris nedēļu laikā, divu nedēļu vai četru nedēļu laikā. Pārsvarā tas arī notiek tādos laikos, kas atļauj studentiem paralēli strādāt. Un pēc tam uzreiz tiek kārtots eksāmens. Tiek rakstīts liels pētniecisks darbs katra studiju kursa ietvaros, kas arī ir interesanti īstenībā, jo piesaista šo studiju procesu dzīvei, kam arī mēs pievēršam lielu uzmanību.